Sveiki, tautieši! Šis ir kārtējais Edgara Nēlanda stāstiņš par kokiem, kā parasti šoreiz Mārupē. Tepat pie Rīgas, Kantora iela, 101, otrā pusē 114, 115, apmēram tie numuri. Un stāsts par kokiem, stāsts attīstītājiem, stāsts pašvaldībām un arī iedzīvotājiem par secību. Un atkal te ir stāstiņš, kur attīstītājs skaists ozols, valsts nozīmes diškoks, atkal uzkāpj uz grāvekļa dabūna pa galvu, šis tas koks. Bet problēma tāda, ka cilvēki ar visu savu iniciatīvu uzprojektējuši, jau uzbūvējuši te jau vienu stāvu, un tas viss var apstāties un var sanākt pat, nezinu, iesaldēt uz visiem laikiem vai jaukt nost un bērt apakaļ kompostu un atjaunot velēnu, kā kokam ir bijis. Valsts nozīmes diškoks, tie nav joki. Pie valsts izstrādāt ministra kabineta noteikumu 264. Un šādi koki tiek aizsargāti mūsu valstī ar likumu, ar spēcīgu likumu. Tas ir 10 metri no vainaga. Ja kokam ir vainags, tad 10 metri katru pusi nevar būvēt jaunas mājas, vienkārši kā mums gribas. Un ja būvē, ir, protams, reizes, kad savādāk nevar, bet tad ir ļoti nopietna diskusija gan arhitektiem, arboristiem, tāpēc aizsardzības pārvaldē, kā to izdarīt tā, lai kokus neciest. Labie koki ir iesaistīti šādos procesos, kur tad pūš, meklē, kur ir saknes, kur nav saknes, ja netiek bojāts saknes teorētiski, arī koks netiek bojāts, un tie ir tādi tehniski sarežģīti risinājumi, lai uzbūvēt kaut ko pie šādu koku. Un es zinu vairākus attīstītājus, kas noskaidrojot, ka uz viņu potenciāli pērkamā gabalī diškot, uzreiz bēg kā no uguns, jo zinu, ka tas būs sarežģīti. Un tā tas ir arī noticis šeit attīstītājiem. Attīstītājs super nelaimīgs, ļoti nobijies, ļoti pārdzīvo un ir par ko. Jo iedzīvotāji apkārt, protams, šis koks nav tikai viņa īpašums. Mums ir ar dabas vērtībām tā, ka tās pieder visai tautai. Diškoki ir viena no lielākām dabas vērtībām, lai šis koks pieder arī apkārt esošajiem cilvēkiem. Tad nevaram nopirkt zemi un nobeigt diškoku. Un, piemēram, būvniecības rezultātā. Šeit ir vairāki atzinumi, slēdzieni, koks patiešām ir bojāts, saknes sistēma bojāta. Īpašnieks attīstītājs visiem lūdza piedošanu par to, ka viņš to izdarījis, ir gatavs samaksāt sodu. Respektīvi, process ir divās daļās sadalīts par to, ko viņš ir izdarījis. Dabas aizsardzības pārvalde šodien arī bija samērī sarakstī. Un koka MK noteikumos par šādu koku bojāšanu sots ir līdz 27,5 eiro apmēram. Laikam minimālā mēneša algām vai kaut kāds mainās, iet uz priekšu tā cena, kādreiz bija 20 tūkstoši, tagad 27. Un cik daudz bojāt, cik daudz sots būs, to ne man lemt, to gudri cilvēki izdomās, bet arī būvnieks jau attīstītājs saprot, ka viņš ir koku bojājis, iedzīvotāji viņam par to palīdzēja saprast, un viņš gatavs kompensēt. Otra daļa, kas ir jau no tāda nākotne, un kura vēl var tikt aiztecēt vienā vai otrā virzienā, bet arī šeit attīstītājs ir gatavs ieguldīt, cik nu var. Runē pa vairākiem tūkstošiem eiro, lai šis koks vairāk necies, justies labi. Un tas ir par komunikāciju izbūvi, kur ir vai caurduru vai gaisa lāpsta, bet nevar vienkārši atrakt transē, nosies vēl atlikušās saknes. Un kā patās par segumu izbūvi un citiem jautājumiem, kas vēl šeit ir jādara. Jārisina arī karsta vasarība, jālaist un tā tālāk par to. Jau nākamajā video, bet šobrīd labie koki domā par to, vai nāk palīgā. Mums ir sarunas par to, vai mēs šim būvniekam, attīstītājiem, atnākam palīgām izdarīt visu, ko var izdarīt, lai šo koku izlabotu. Bet mācība, ja video bija par to, pirms pērkat, padomājat, vai jums vajag pie diškoku darboties. Tas būs, nu, lai nedēļ vairāk nedēļa, divas, varbūt pat mēnesis vienam vai 3-4-5 cilvēkiem papildus ņemšanās, projektējot, plānojot, skaņojot, lai kaut ko izdarīt pie šāda diškoka viņa aizsardzības zonā. Ja jūs negribat ņemties, ja jums koki nav jūsu dzīves mērķis, nopērkiet gabalu bez kokiem. Tāda Latvijā ļoti daudz pierīgā, tik daudz zarām zemīta, visu, kur tagad viss būvējās, pērkiet būvējot tur un mieru vējos jums neviens netraucēs. Ja šādiem lieliem skaistiem kokiem atļaujiet darboties cilvēkiem, kas mīl kokus, kuriem viņi ir vērtība, un ir tādi attīstītāji, ir tādi gan publiski, gan privātā sektorā mazāki, lielāki attīstītāji, kas gribētu iet cauri šim papildus slogam, meklēt risinājumus, kā darboties, nesabojot koku. Par to bija šis stāstīts. Atā!